Zemes peldētprasmes un slikta izpratne par drošību uz ūdens – šie divi faktori nospēlē izšķirošo lomu drūmajā noslīkušo statistikā. Šogad glābēji no ūdenstilpēm izcēluši 71 bojāgājušo, tostarp 28 kopš peldsezonas sākuma maija vidū. Joprojām ir noslīkuši nepiedodami daudz cilvēki. Izskatās, ka gadā tāpat vien savāksies ap 120-130 noslīkušajiem. Un tas mums ļauj ierindoties pirmajā vietā Eiropā. Un ja mēs skatāmies arī uz pasaules fona, tad Latvija ar saviem 6 cilvēkiem vidēju 100 000 iezīmējās tumšžilā krāsā. Tas nozīmē, ka mēs arī esam pasaules līderi. Statistika rāda, ka 3 reizes biežāk slīkst vīrieši, parasti vecumā no 42 līdz 65 gadiem un pēc alkohola lietošanas. Pie vainas nespēja pareizi aprēķināt savu spēku, ūdens, traumas, viļņu un vēju stiprumu, kā arī jau pieminētā peldētprasmi. Vien katram 5. jaunietim tā ir apmierinoša. Ja atkal es komentēšu savas iestādes ietvaros, tad visus iepriekšos gadus, 2020, 21, 22 gads, mēs esam izglābuši aptuveni no 4 līdz 6 cilvēki, un tie visi ir bijuši bērni. Gandrīz visi ir bijuši bērni. Analizējot šos video materiālus, var novērot, ka vecāks ir pat krastā, viņš it kā pieskata formāli bērnu, bet tad, kad notiek slīkšana, viņš to nespēja pat identificēt. Atpūta pie ūdens vecākiem tā nav atpūta. Tas ir darbs, smags darbs. Un mūsu satiktais 2-gadīgā Alberta un 4-gadīgā Samēlijas tētis Ģirs to zina labāk par citiem. Nenolaižu skatienu no abiem diviem, ceļš no Alberta, tāpēc, kad ļoti ātri var aizskiet projām. Un ūdens drošībai mēs izmantojam vestīti, izmantojam pūšus uz rokām. Mazā meita mācās bendārzā peldēt basēnā. Un tā, visu laiku pavadam ar skatienu līdzi. Rīgas pašvaldības policijas glābēji Dmitrijs un Ivona demonstrē un Jānis Skrims komentē. Lūk, tā izskatās slīkšana. Redz, paiet vienreiz galva zem ūdens, tā ir pludiņveida kustība saucamā, kad cilvēks vēl pa visām varēm mēģina ieelpot pēdējo gaisu, mēģina atrast atbalstu zem ūdens, bet viņam tas neizdodas. Un tas ir pēdējais moments, kad faktiski cilvēki var glābt. Un tāda ir elementāra palīdzība slīkstošiem. Ir iepeldēt klāt pie cietuša ar kādu peldlīdzekli. Šī gadījumā tā ir pudele. Un nonākot pie cietušā, tad jāizstās cietušiem, ka to pudeli jāliek ir zem zoda, lai tādā veidā viņš atjaunotu peldspējas. Un pēc tam dodam skaidras gaišas instrukcijas cilvēkam, lai viņš dodās patstāvīgi krastā. Glābjot citu, galvenais nosacījums ieturēt distanci, piemēram, padodot kreklu vai citu priekšmetu, kuru atverot cietušais varētu nokļūt krastā. Rūmā statistika liek speciālistiem kārtējo reizi uzsvērt. Sākumskolas bērniem visā Latvijā ir jāmāca peldēt prasme. Tas maksātu aptuveni 1,5 miljonu eiro, un atbilstoši dokuments jau pirms dažiem gadiem nonācis Izglītības un zinātnes ministrijas plauktos. Taču politiskās gribas to pieņemt valdībai līdz šim pietrūcis. Ella Simjonova, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.